Mansā dzējiem Ažēka, esmu no Liepājas. Man dzimšanas diena ir 24. decembrī, un šajā gadā man būs 24 gadi. Esmu ļoti daudzveidīga, tāpēc es domāju, ka tā, kur tieši tajā brīdī skan parādījumi. Time is ticking. Jo man ir pazīstami, kas šeit ir studējuši, ir beiguši, un es gribēju būt par tulku, un šeit ir viena no Latvijā vislabākajām vietām, kur studēt. Kaut kur tālumā, noteikti, ka jau ir. 30. Es Facebook diži neizmantoju, tikai kopš septembra tā kārtīgi sāku viņu izmantot, tad es domāju, ka varētu būt uz 30.